Raidījumu atbalsta Veselības centrs 4, Medicīnas sabiedrība ARS un Latvijas aptieka. Bērns ir ikvienas ģimenes lielākā laime, piepildījums un prieks. Viena no mūsdienu sabiedrības lielākajām veselības problēmām ir neauglība. Tā skar aptuveni 15% no visiem pāriem. Tādēļ ir ļoti svarīgi veikt saulēcīgas rūpes par savu reproduktīvo veselību. Kā to izdarīt? Atklāsim raidījuma gaitā. Nu, ir Ziemassvētku laiks klāt, īstenība jau gadiņš jau pagāja, kā mans bērniņš kopā ar mani, mans lolotais. Brīnumiņš, jo īstenība ilgi mēs gaidījām un cerības jau atmetušas, bet pateicoties ļoti labai sadarbībai ar ārstu daktariem, tieši ar ginekologu, gal galā mums viss sanāca. Un īstenībā tiešām es arī visiem sievietim gribu pateikt, nu, ka nevajag padoties, ja, un meklēt to sadarbību ar daktariem, un gal galā tad viss ir sanāks. Mūsu šīs dienas eksperti – daktere Dace Matula, Medicīnas sabiedrības ARS ginekoloģi un Latvijas ginekologu un dzemdību speciālistu asociācijas viceprezidente. Lauris Bernāns, Latvijas aptieka aptiekas farmaceits. Latvijas Universitātes farmācijas maģistrs. Apmaiņas programmas ietveros darba pieredze aptiekā Turcijā. Tad cik liela loma ir sievietes reproduktīvajai veselībai? Zem tā mēs saprotam regulāru menstruālo ciklu. Tas nozīmē, ka sievietei nav sūdzības. Viņa apmeklē ginekologu, ja nepieciešams, reizi gadā. Viņa domā un plāno grūtniecību. Laba reproduktīvā veselība nozīmē ar to, ka plānojot grūtniecību un atliekot šo grūtniecību, sievietes izvēlās lietot drošu kontracepciju. Laba reproduktīvā veselība ir tajā gadījumā, ja gada laikā plānojot bērniņu, viņš patiešām pieklauvē pie grūtniecības testa, pieklauvē pie pašsajūtām un viņš arī ierodās. Un jāsaka, ka ir ļoti, ļoti daudz ģimenes, kas patiešām plāno bērniņu, tie ir gadi 25, 30 un bērniņš arī piesakās, bet skumjāk ir tad, ja atnāk sievietes un saka, mēs divus gadus viņu jau gaidām un viņš nepiesakās, vai ar mani ir problēmas. Tad kāda ir tā rekomendējumā vai ieteicamā izmeklējuma gaita, kuras gaitā tad jūs palīdzat atrisināt šo problēmu? Patreiz Latvijā šī problēma ir ļoti, ļoti aktuāla. Mēs visi runājam par mūsu demogrāfiju, mēs runājam par bērniem, cik katrs bērns mūsu valstī ir ļoti svarīgi un tādēļ arī ministrs Circeņas vadībā ir kopš septembri uzsākt šie neauglīgo pārārstēšanas programmu un pamat soļi, ko veicam, un ja sieviete griežas pie ginekologa, ir pirmkārt mēs izmeklējam to, ko mēs saucam vispārēji ginekoloģisku izmeklēšanu, un šeit ietilpst arī sonogrāfija. Mēs noskaidrojam, vai nav kāda dzemdes dobuma patoloģija, kur mēs varam izmantot nākošo izmeklēšanas metodu histeroskopiju vai histerorezektoskopiju, ja tur patiešām kaut kas ir. Ja ir nepieciešams, mēs domājam, kad ir kāds procesu vēderā, kas neļauj savienoties olšūnai ar spermatozoīdu. Mēs kādreiz veicam laparoskopiju, bet šie visi etapi ir tie, ko Latvijas ginekologa un dzemdības speciālistu asociācija ir izstrādājis, un ļoti daudz šos etapus patiešām palīdz un līdzdarbojas valsts atbalsts, valsts finansējums, lai tie pāri, kuri ir pietiekoši jauni, varētu plānot bērniņu arī ar valsts atbalstu, jo valstī tas interesē tikpat daudz lielā mērā kā šim pārim. Tādēļ dosimies uz medicīnas sabiedrību ars palūkoties, kādas tad diagnostikas metodes ir pieejamas šodien. Pirmām kārtām sievietes dodas pie savu ginekologa. Ginekologs veic savu darbu, tātad sievietes apskate, analīzes, hormonālās analīzes, seksuālo transmisīvo saslimšanu analīzes un tālāk parasti ginekologs sūta uz sonogrāfiju. Sonogrāfijā mēs varam noteikt
Vai sievietei ir ovulācija, kurā cikla dienā? Varam diezgan precīzi izrēķināt cikla dienu, kad notiek ovulācija. Cik tā ir bijusi pilnvērtīga, jo pēc ovulācijas mēs varam redzēt, kā olnīca attīstās dzeltenais ķermenis un cik viņš ir apasiņots un cik labi dzemde reaģē uz šo te progesteronu, ko ražo dzeltenais ķermenis. Un sonogrāfijā mēs varam redzēt arī dažādas attīstības anomālijas vai arī saslimšanas tādas kā olnīcu cistas, olvadu, iekaisumus, dzemdes attīstības anomālijas. Sievietēm ir jāievēro vairākas norādes pirms padziļinātās olvadu caurskatas diagnostikas izmeklējuma ultrasonogrāfijas kontrolē. Sievietēm vajadzētu nākt konkrētā cikla dienā. Tās būtu 7. 9. cikla diena, rēķinot no pirmās menstruācijas dienas. Un būtu vajadzīgs nosūtījums no ginekologa, kur ginekologs apliecina, ka sieviete ir izmeklēta, ka viņa ir vesela. Sievietei nevajadzētu tajā mēnesī dzīvot dzimumu līdz izmeklējumam. Ja? Jo, protams, ka pastāv minimāla iespēja, ka viņa jau ir palikusi grūtniece, un mēs vēl veicam kaut kādas manipulācijas. Tādēļ ir stingri jāievēro šis režīms. Tad sonogrāfijas kontrolē mēs ievadam dzemdes dobumā tievu instrumentiņu vienreiz lietojamu un pārbaudam, vai olvadi ir vai nav caurlaidīgi. Ja olvadi ir caurlaidīgi, mēs redzam šķidrumu izplūšanu ārpus dzemdes caur olvadiem. Ja olvadi nav caurlaidīgi, tad šķidrums izplūs caur maksti atpakaļ. Šīs pašas histerosalpingogrāfijas laikā, kad mēs ielaižam dzemdes dobumā šķidrumu, šad un tad mēs redzam dzemdes dobumā polipus vai dzemdes starpsienas, kas traucē, kavē iestāties grūtniecībai. Tā kā mēs varam vienlaicīgi redzēt vairākus mūsu interesējošus rajonus. Tās ir dzemdes dobums, tie ir olvadi, plus vēl, protams, mēs arī izmeklējam olnītes vai nav kādu veidojumu vai cistas, kas varētu traucēt iestāties grūtniecībai. Bet šī nav vienīgā metode, kā mēs varam olvadu caurlaidību pārbaudīt. Ir iespējams arī rentgenoloģiski pārbaudīt olvadu caurlaidību. Rentgena izmeklējuma laikā ir iespējams precīzi noteikt, kurš olvads ir caurlaidīgs, kāds izskatās olvads, un šo izmeklējumu fiksē rentgena bildēs. Rentgenoloģiski mēs izmeklējam sievietes, kuras nav iespējams izmeklēt sonogrāfijas kontrolē, jo ir tādas situācijas, kad nav iespējams veikt šo sonogrāfisko izmeklējumu. Lielos vilcienos skatoties uz tām problēmām, ko mēs ginekoloģijā risinām gadījumos, kad sievietes ilgākā laika periodā nepaliek stāvoklī, un ja mēs domājam par ķirurģiskām ārstēšanas metodēm, tad mēs varam sadalīt pacientus divās grupās. Viena ir tā daļa sievietes, kurām ir kaut kādas dzemdes dobuma patoloģijas, vai nu tas ir saistīts ar dzemdes dobuma polipiem vai dzemdes miomas mazgliem, kas aug tieši dzemdes dobuma virzienā, vai arī pēc kaut kādām iepriekšējām vai nu ķirurģiskām manipulācijām, vai grūtniecībām, dzemdībām, vai agrāk pārtrauktām grūtniecībām ir dzemdes dobumam izveidojušies saaugumi, tad šīs lietas mēs varam risināt ar histerorezektoskopijas palīdzību. Kas ir ķirurģiska ārstēšanas metode, kad mēs vienlaikus varam gan apskatīt dzemdes dobumu, reāli novērtēt vizuāli patoloģiju, gan arī vienlaikus veikt ārstēšanu. Vai nu izņemt šo te polipu vai dzemdes miomas mezglu, vai arī atdalīt saaugumus. Otra ķirurģisko manipulāciju grupa ir tās procedūras, kas ir saistītas ar pamatā ar olvadu un olnīcu problēmām, ar saaugumiem mazajā iegurnī, un tad mums ir nepieciešama laparoskopiska ķirurģija, kad mēs no vēderdobuma puses mēģinām sakārtot šos te mazā iegurņa orgānus, novērst slimības, izņemt olnīcu cistas, atdalīt saaugumus, varbūt arī pārliecināties vēlreiz par olvadu caurlaidību, ievadot kontrastvielu olvados un dzemdes dobumā, kā arī, ja ir, piemēram, tāda saslimšana kā endometrioze, kas ļoti bieži ir saistīta ar neauglību vai grūtniecības iestāšanās problēmām, tad var ārstēt arī tos mikroperēkļus, pirmkārt jau atrast šos te perēkļus un arī ārstēt, kas ir uz vēderplēves vai zarnu cilpām vai kur citur vēderdobumā.
kas ir saistīts ar dzimtes dobumu operācijām, tad parasti vairumā gadījumu tās ir vienas dienas procedūras, kad pacienti no rīta atnāk uz stacionāru, mēs izdaram operāciju, viņi, protams, pēc operācijas un narkozes atpūšās, un tad pēc tam pēcpusdienā var doties mājās. Sievietes reproduktīvā veselība, protams, ir svarīga, lai ieņemtu bērniņu, bet tikpat svarīga ir arī vīriešu reproduktīvā veselība. Tādēļ dosimies uz sarunu, lai noskaidrotu, kāda loma ir vīriešu reproduktīvajai veselībai. Vīrietim seksuālā un reproduktīvā veselība pirmkārt nozīmē būt kā vīrietim, justies sabiedriski aktīvam, ģimenei būt aktīvam, būt labam partnerim savai sievai, draudzenei. Un tas nozīmē arī radīt pēcnācējus. Vīrietim reproduktīvā sistēma anatomiski sastāv no priekšziedzera, sēklas vadiem, sēkalniekiem, ja boliņām, un priekšziedzera sēkalnieku piedēkļa. Bieži pie mums nāk pacienti, kuri saka, es gribu pārbaudīt, cik es esmu auglīgs vai cik es neesmu auglīgs. Tad mēs nerekomendējam uzreiz pirmā vizītē izdarīt sēklas jeb spermas analīzi, bet mēs iesakām dzīvot regulāru dzimumu dzīvi, neizsargājoties no grūtniecības vienu gadu, neievērojot ovulācijas ciklus. Bet šodien mēs vairāk runājam tieši par šo reproduktīvo veselību, tātad par vīriešu spermas kvalitāti, vai viņi ir spējīgi apaugļot. Un diemžēl jāsaka, ka spermas kvalitāte mūsu vīriešiem nav laba, un viņa kļūst arvien sliktāka. Medikamentozi mēs ar speciālām zālēm spermas kvalitāti uzlabot nevaram. Nav tāda medikamenta. Tas nozīmē, ka jānovērš ir visi tie faktori, kas negatīvi ietekmē spermas kvalitāti. Pirmkārt, vecums. Jo vecāks vīrietis, jo spermas kvalitāte diemžēl krītās. Un tādēļ optimālais bērniņa ieņemšanas laiks būtu pārim līdz 24 gadu vecumam, gan vīriešiem, gan sievietēm. Vīriešu auglības ietekmējošie faktori ir vides piesārņojums, neveselīgas dzīvesveids, kā piemēram smēķēšana un alkohola lietošana, seksuāli transmisīvās slimības, pārslodze, maskustīgums, ilgstošs stress un arī traumas. Runājot par sēkalniekiem, šeit arī var būt dažāda veida saslimšanas. Sāksim ar to, ka varētu būt akūts iekaisums. Nākamais sēkalniekos kreisajā pusē vīrieši nereti paši satausta tādu sabiezējumu, biezāk tā kā vēnu pinu, ko mēs medicīniski saucam par varikocele. Ja vīrietim ar sliktiem spermas analīžu rādītājiem ir šie paplašinātie vēja mezgla sēkalniekā, tad mēs tomēr rekomendējam viņam ķirurģisku ārstēšanu, operatīvi izārstēt šo vainu. Vēl viens sēkalnieks mēdz palielināties lielāks nekā otrs, sāk traucēt, teiksim, pat sēdēt un visu to sauc par to saucamo ūdens pautu, jeb hidrocele, ja, kad pastiprināt uzkrājās šķidrums sēkalnieka maisiņā. Ja. To gan vajadzētu ķirurģiski izoperēt. Bet arī ar ļoti sliktu spermas kvalitāti būtībā mēs neatņemam vīrietim cerību tikt pie pēcnācēja. Tā kā es aicinātu vīriešus nekautrēties, nebaidīties ne urologu, nākt pie viņiem. Obligāti jānāk pie urologa, sākot no 45 gadu vecuma. Reiz gadā. Jaunākiem vīriešiem reiz, vismaz vienu reizi līdz tam 45 gadu vecumam aizēt atnākt pie urologa pārbaudīties, aprunāties. Nevajag no mums baidīties, mēs neesam briesmoņi, mēs uzreiz nemetīsimies virsū ar kaut kādām drastiskām izmeklēšanas metodēm. Pirmais ir saruna.